Re, viss ēters ir te! 20 gadi kopš Latvija un Lietuva svin Baltu vienības dienu apritēja pērn, bet svētkus atlieka uz šo rudeni Kuldīgā. Svētkos tikās ne tikai abu valstu pārstāvi, bet uz vienas skatuves tikās abu valstu tradicionālās kultūras kopēji ļāva iepazīt senos arodus un kopā sadziedājās senajā ugunsnaktī. 1236. Gada 22. Septembrī notikusī saules kauja, kad zemaiši kopā ar zemgaliešiem sakāva un iznīcināja Zobenbrāļu ordeni, Vācu priekšpulku tā gājienā uz austrumiem, ir diena, kad mūsu senči pirmo reizi parādīja pasaulē savu vienotību un ieroču spēku. Latvijas un Lietuvas parlamenti 2000. Gadā to pasludināja par oficiāliem svētkiem Baltu vienības dienu. Ik gadu tā notiek Lietuvā vai Latvijā. Tā ir reize, kad atskatīties arī uz to, kas joprojām vieno abas tautas un valstis. Turpinām strādāt pie ātrgaitas dzelzceļa līnijas Rail Baltica projekta. Tāpat ir jāstrādā pie Baltijas elektrības tīklu savienošanas ar Rietumu Eiropas tīkliem. Šobrīd īpaši sargājam abu valstu robežas ar Baltkrieviju. Tagad mūs vieno mērķis padziļināt integrāciju Eiropas Savienībā un NATO, būt vairāk drošības garantijas reģionam, ģeopolitisko izaicinājumu priekšā, nodrošināt ilgtspējīgu uz eirozonu stabilitāti balstītu tautsaimniecības izaugsmi. Par Baltu vienības dienas 20. Gadskārtas svinību vietu bija izraudzīta Kuldīga un svētkiem bija jānotiek jau pērn. Pandēmijas dēļ tie tika atcelti, bet notika Latvijas Mākslas akadēmijas un Viļņas Mākslas akadēmijas kopizstāde Sazobe. Šogad vaļa ļauta abu valstu tradicionālās kultūras lauka kopējiem un seno arodu pratējiem. Drošāk, stiprāk, jā. Dusmīgāk sitru. Izskatījās ļoti viegli, bet tad, kad paņemu rokās šito tev un citu, tad ir ļoti grūti. Gribēju uztaisīt nākam viņu. Lai iepazītu viņu kultūru, apskatīties arī, tad mēs uzzinājām, kādas spēles viņiem ir bērniem. Mēs paši gribam tagad pat tādas uztaisīt mājās. Paršiem! Cik spēcīgiem un izveicīgiem vīriem bija jābūt saules kaujā, mēs šobrīd varam tikai nojaust. Šai pasaulē ielūkoties ļāva folklors un seno cīņu kopa vilkači. Vīrietim arī mūsdienās ir jābūt spēcīgam. Apvelkot visas tās bruņas, saprot, ka tomēr ir jābūt tai izturībai, jābūt spēkam, lai varētu to visu nest un kur nu vēl vicināt. Es saku rūguntiņu no deviņi žagariņ. Kad pa dienu dziedāts un dejots, tirdziņā iegādāti amatnieku darinā un gardumi, roka iemēģināta dažādos senos arodos, laiks senajai uguns naktī. Šai reizē simboliskais Baltu tautu uguns, kurs tika aizdegts Ventas krastā. Upes, kas sākas Lietuvā un vijas cauri Latvijai. Vienmēr jau visos svētkos latviešiem un arī lietuviešiem uguns ir klātesošs. Nu, tā ir tāda īpaša konsistence, kur mēs varam gan augstākajiem spēkiem izlūkties labvēlību, gan arī pateikt paldies senčiem. Un tāpēc arī uguns ir centrā. Nākamgad Baltu vienības diena tiks svinēta Jonišķos Lietuvā. Ieva Benefeldalans Peršavits, TV Kurs.